Valstī piedarošās bankas Citadele pārdošanu varētu vērtēt arī Saeimas deputāti, taču visticamāk tikai tie, kuriem ir pielaide darbam ar valsts noslēpumu. Ekonomikas ministrs gan uzskata, ka nevajadzīgi tiek likti šķēršļi bankas pārdošanai, un deputātiem, kuri izjauk šo procesu, būšot jāuzņemās politiskā atbildība. Turpina Madara Līcīte. Valdība par bankas Citadele pārdošanu aiz slēgtām durvīm lem jau vairākas nedēļas. Nacionāla apvienība pieprasa, lai turpmāk šis jautājums tiek izskatīts arī Saeimā un bez steigas. Cik tas ir iespējams, protams, apzinoties arī komerces tiesību principus, konfidenciālās principus, informēt sabiedrību par šo procesu kopumā viens. Otrs arī droši vien Nacionālās drošības komisijā izvērtē šos iespējamos drošības riskus, kas ir saistīti ar potenciālo pircēju, piemēram, nezinu, naudas izcelsmi un ietekmes finanšu sektoru kopumā. Tā kā es domāju, te ir ļoti daudz jautājumu, kas ir ne tikai mums, bet sabiedrībai kopumā par šo procesu. Premjeru uzsver, ka bankas pārdošana atlikt nevar, jo Latvijai var draudēt sankcijas no Eiropas komisijas. Vienošanās ar komisiju paredz, ka Citadele jāpārdot līdz gada beigām. Vai bankas pārdošana tomēr ir tik neatliekama, ministru prezidenti solīja vēlreiz precizēt šo jautājumu. Es gribu noskaidrot vēlreiz personīgi un iespējams arī kopā ar Nacionālās apvienības pārstāvjiem, lai nebūtu šī, teiksim, nepārtraukt tādu nesaprotamu mājienu paziņošana ik pēc kāda mirka presē. Ekonomikas ministrs Vjačeslavs Dombrovskis neslēp neapmierinātību, ka deputāti Citadeles pārdošanu vēlas vērtēt arī parlamentā. Rezultāts, kāds no investoriem, potenciāli pircējiem, izstāsies no procesa, un tad tiem deputātiem, kas ir ierosinājuši šo procesu, par to būs jāuzņemās politiska atbildība. Ekonomikas ministrs arī uzsver, ka pasaules praksē nekāda informācija par šādiem darījumiem publiski netiek izpaust, un paziņojums par pircēju seko tikai tad, kad darījums noticis. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.